Šodien šeit Moldovā ir pēdējā priekšvēlēšana aģitācijas diena un naktī uz sestdienu šīm te aģitācijas teltīm un plakātiem no ielām būs jāpazūd, tāpat arī jāpazūd dažādiem reklāmas rullīšiem no medijiem. Taču mūsu uzrunātie eksperti vairāk noraizējušies par tā saukto neredzamo aģitācijas daļu, jeb brutālu balsu uzpirkšanu, ar ko drošības dienas šeit Moldovā joprojām cīnās. Moldovas Nacionālais pretkorupcijas centrs šodien veicis vairāk skratīšanas divās Moldovas pilsētās. Aizdomās par balsu pirkšanu tiek turēti seši ar bēguļojošo oligarhu Ilonu Šoru saistīti partiju pārstāvji. Viņi esot vēlētājiem dalījuši naudu apmaiņā pret solījumu vēlēšanās balsot par kādu no prokrieviskajiem kandidātiem un referendumā pret virzību uz Eiropas Savienību. We were briefed yesterday by the Minister of Interior Affairs. Kā mūs vakar informēja iekšlietu ministrs, viņi ir atklājuši konkrētas schēmas, kas tiek izmantotas, lai iepludinātu miljoniem eiro šajā valstī no Krievijas. Vēl redzēsim, cik efektīvas šīs schēmas ir, bet esam pārliecināti, ka vietējās varas iestādes dara labu darbu, lai nodrošinātu vēlēšanu godīgu norisi. Mums ir dati, ko publiskojusi policija. Viņi minējuši vismaz 15 miljonus dolāru, kas tika septembra laikā vien iepludināti Moldovā šiem mērķiem. Policija arī noskaidrojusi vismaz 130 tūkstošus cilvēkus, kas jau saņēmuši naudu. Tikmēr pilsēta ielās parīgi turpinās legālā aģitācija, kas brīžam rit kaismīgi, bet ietroties likuma rāmjos. Kamēr partiju aktīvisti kaismīgi aģitē, tikmēr vairums mūsu uzrunāto Moldāvu saglabā mieru un savu izvēli jau izdarījuši. Kišiņevā lielākoties atbalsta pašreizējo prezidenti Maju Sandu un arī referendumā balsos par virzību uz Eiropas Savienību. Taču ir arī citādi domājošie. Manuprāt, vienīgais kompetentais kandidāts ir Maja Sandu. Es balsošu par viņu. Un par virzību uz Eiropas Savienību? Jā. Man šķiet, visi cilvēki šobrīd ir ļoti nervozi pirms vēlēšanām, jo pat nezina, ko gaidīt. Maja Sandu neko nav izdarījusi. Viņa tikai grib uz Eiropu un tādēļ sarāvusi attiecības ar Krieviju. Bet mums vajadzētu uzturēt labas attiecības gan ar Krieviju, gan ar Eiropu. Mēs redzam savu nākotni vienīgi Eiropas Savienībā un vienīgi ar Maju Sandu kā prezidentu, jo viņa ir sevi pierādījusi, pacēlusi mūsu valsti jaunā līmenī un mēs lepojamies ar viņu. Taču ne visur cilvēki ir tik eiro-optimistiski. Piemēram, šeit, autonomajā Gagauzijas apgabalā, cilvēki savu nākotni vairāk saista ar Krieviju un arī referendumā par Eiropas Savienību ir skeptiskāk un liela daļa gatavojas balsot pret. Viens no populārākajiem prezidenta kandidātiem Gagauzijas apgabalā ir etniskais Gagauz, bijušais Moldovas ģenerāla prokurors, šobrīd prokrieviskās sociālistu partijas virzītais Aleksandrs Stojanoglo. Sandu viņi novāca malā, bet viņš ir ļoti izglītots, labs cilvēks. Mēs komratā visi viņu pazīstam un gribam par viņu balsot. Un kā referendumā balsosiet par vai pret Eiropas Savienību? Pret. Kāpēc? Tāpēc, ka visu zemi mums izpirks un vispār visu izpirks, un mēs te paliksim badā. Maja Sandu, protams, neko sliktu valstī viņa nav darījusi. Viņas vadībā daudz kas ir mainījies, lēnām, maziem soļiem, bet ejam uz augšu. Mums pat varētu attīstīties ekonomika, augt algas, darba vietas, kā tas ir tur. Prezidenta vēlēšanas un referendums Moldovā notiks šo svētdien, un pirmie rezultāti varētu kļūt zināmi pirmdienas rītā. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kišņevas, Moldovā.